Cenšoties pasaulē dot vairāk gaismas, prieka un mīlestības, kas tik ļoti raksturo Pētera Vaska mūziku, jau 6. Pavasara koncertzālē Cēsis tieši komponista dzimšanas dienas laikā notiek viņam veltīts festivāls. Ja nav gaisma, ja, tad jau nevajag vispār rakstīt neko, jo pasaulē pietiekuši daudz ir tumsas un tik daudz ļaunuma un agresivitātes, kā mēs tagad redzam. Nu, es domāju, ka tas ir jebkura radoša cilvēka uzdevums radīt gaismas un mīlestības ceļu. Mums kā jaunai koncertzālei ir ļoti svarīgi apzinātās nacionālās kultūras vērtības. Noteikti tas ir Pētera Vaska mūzika, tā ir Pētera Vaska mūzika, viņa dairade, viņa radošā personība. Tā ir tā estētika vai tas dzīves gars un veids, kā mēs dzīvojam šeit, Baltijā, Skandināvijā. Šogad Pētera Vaska mūzikas aprīļa atklāšanas koncertā viesojās Tallinas kameraorķestras Soma diriģenta Juhas Kangas vadībā, atskaņojot Pētera Vaska, Jākaba Mediņa, Pēra Henrika Nordgrēna un Žana Sibeliusa skaņdarbus. Man šķiet, ka tieši Juhas Kangas diriģēšanas stils ārkārtīgi introvertā tāda pieeja, kurā patiesībā iekšā ir ļoti daudz spēcīgu emociju, iekšpus vērsta mūzikālā skaņdarba interpretācija. Tas ir viņa tāds raksturīgs rokraksts, un man liekas, ka viņam pirkstu galos ir šīta Pētera Vaska mūzikas izjūta. Koncertu programmas kodols, kas radīja īpašu emocionālu kāpinājumu un saviņojumu klausītāju sirdīs, komponista Pētera Vaska koncerts Alta Vijolē un Stīgu orķestrim, kur kā solista viesojās latviešu mūziķa Bergenas filharmonijas orķestra galvenā altista Ilze Kļava. Man nekad ar vienu skaņdarbu nav bijis tik grūti un tik viegli vienlaicīgi, jo grūtības varbūt man vairāk ir tehniskas, bet teiksim tā muzikālā ideja un vispār tas tās pārnos būšana un tās ciešanas man ļoti tuvas ir vienmēr bijušas un it sevišķi šajā koncertā, kur es pati varu mēģināt atskaņot tā, kā Pēters to ir vēlējies. Tas bija tik izcilu, ka es gan dzirdēju pirms pāris dienām mēģinājumā. Pirmo reizi Tallinā es biju aizbraucis. Man bija asaras, un pirmo reizi mūžā man bija asaras mēģinājumā. Šī brīnišķīgais instruments, alts, nu viņš ir tāds samtainis, un man tāds asociācijas tagad tāds, viņa tagad tāda biezā mežā tā skaņa, tāda tumša skaņa. Nu, un tāpēc tas, arī man tas ceļš uz to gaismu bija tāds garāks. Cilvēka un dabas likumību saskaņa, gaismas un garīgās pasaules atklāsmi koncertā pieredzēja Aneta Lesīte un Andris Priedīts no Latvijas televīzijas.